Re! Viss ēters ir te! Jā, bet plašāk Inas Strazdiņas intervija ar Polijas Senāta ārlietu un Eiropas lietu komisijas priekšsādātāju Bogdanu Klihu skatieties arī mūsu ziņu portālā LSMLV. Tikmēr Itālija ir viena no valstīm, kas būtu gatava palielināt karavīru skaitu Latvijā. Tā apmeklējot Ādažu militāro bāzi intervijā Latvijas televīzijai sacīja Itālijas aizsardzības ministrs Lorenzo Gvenīri. 1000 karavīru lielajā NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupā Latvijā dien arī Itālijas karavīri, mehanizētā kājnieku rota. Cik karavīru Itālija varētu nosūtīt papildus pagaidām gan netiek atklāts. Mēs pat labam esam klātesoši ar savu kontingentu šeit, Ādažu bāzē, un īstenojam ļoti pozitīvu praksi. Es esmu ļoti gandarīts par mūsu karavīru operacionālajām darbībām, ko viņi īsteno kopā ar Latvijas spēkiem šajā NATO kopējā iniciatīvā. Es jau esmu sacījis jūsu aizsardzības ministram, ka mēs esam gatavi palielināt savu iesaistīšanos šajā misijā.